Siguldas pašvaldībā norāda, ka vairs jau Spānijas kailu gliemežus Latvijā apturēt nevarēs. Siguldā to ik gadu paliek arvien vairāk. Tie izpost iedzīvotāju dārzus un nu jau arī kļuvuši par nelūgtiem viesiem pilsētas parkos. Ir arī Gaujas Nacionālā parkā, Gaujas Senielējā. Tā ir tiešām liela problēma. Viņiem tur ir ļoti labi dzīves apstākļi un ļoti tādas sliktas izredzes viņus no turienes izdabūt ārā. Kailgliemeži izplatījušies ievadot augu stādus no ārzemēm, bet pārvietojas arī augu atliekās. Tāpēc pilsētas kompostēšanas laukums kļūs par eksperimenta vietu. Investēt vairāk nekā 5000 eiro, lai meklētu efektīvāko rīku cīņā. Viens bija šī tā mehāniskā apstrāde, kur mēs tātad ar smalcinām šo te zaļo masu. Otrs ir šīs te granulas un trešais ir šis te elektriskais žodziņš, kur tātad, ja viņš grib iekļūt laukumā, tad ar vieglu elektrības strāvu viņš tā kā izcepās. Elektriskais žogs ir visdārgākais rīks, bet vai efektīvākais vēl pārāk ir spriest. Pirms šķietami, eksperimentējot nedaudz vairākā gadu, šķiet, ka tomēr efektīvākās ir granulas. Bet tās ir dārgas un ne visi tās var iegūt. Jākooperējās ar lauksaimniekiem, jo tā vienkārši veikalā ieiet un otrās šīs te kategorijas šos te, tu nevari nopirkt. Talsu novadā lemts izmantot tieši granulas, jeb dzels fosfātu saturošus limacīdus. Granulas nav kaitīgas cilvēkiem, dzīvniekiem un augiem, taču nāvīgas gliemžiem. Un arī tas nevis iznīcina, bet ierobežo sugu. Galvenais ir iesaistīties pilnīgi visiem zemes īpašniekiem. Katram savā teritorijā un gliemežu pētnieki atzīst, ka nemaz nav iespējams viņus tā pa īstam iznīcināt. Ja viņi kaut kur ir savairojušies, tad viņus var tikai ierobežot tādā skaitā, lai pašam netraucē viņus. Bet kā cīnīties mājsaimniecībās, arī tie, kuri jau izmēģinājuši gan dārgas, gan sarežģītas metodes, saka, ka tomēr vēl nekas efektīvāks par viņu savākšanu ar rokām nav izdomāts. Dāvids Frenenfalds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.